Somijas uzņēma Kera Interjer, iekštelpu gaismas ķermeni, lampas pārstāv skandināvu dizainu. Uzņēmumam ir daudz gadu pieredze darbā ar akrila materiāliem, kas optiski ir labākais materiāls lampām, veidojot to bezgalīgās geometriskās figūrās. Kera Interjer lampas ir 100% Somijas produkts, sākot ar dizainu un beidzot ar ražošanu. Kera Interjer saņēmis Good Design balvu un A-Design balvu 2011. Gadā. Sākot ar 2014. Gada izstādi māja dzīvoklis, Kera Interjer ir uzsācis savu darbu arī Latvijā. Atsevišķi lampu modeļi ir aprīkoti ar elektroniskajām ierīcēm, kas tās ļauj vadīt caur telefonu izmantojot aplikāciju. Tādējādi lampu iespējams ieslēgt un izslēgt un mainīt gaismas spilgtumu. Kera Interjer devīze ir gaismas harmonija. Uzņēmums vēlas ievest gaismas harmoniju arī jūsu mājās.